Jūs minat par šo pasaules vērienu, un, protams, lai kā tur ar tiem topiem nebūtu, tos min visi, tos min politiķi, tos min studenti, tos minat arī jūs paši. Ja jūs ievēlēs vai jūs redzat, ka viena termiņa laikā jūs varat aizvest augstskolu uz top 500, nu kādā no šiem lielajiem topiem? Tie topi tiešām ir dažādi, un tie topi nav pašmērķis. Un universitāti mums ir topi, kuros mēs jau esam 300. Pozīcijā atsevišķās jomās, bet ja mēs runājam par tiem lielajiem reitingiem, tad tas, kas ir svarīgi, ka tā ir ne tikai Latvijas universitātes apņemšanās, bet tā arī ir valsts apņemšanās. Un tas, uz ko es skatos ļoti cerīgi, ka šī situācijā tā ir ne tikai apņemšanās no valsts puses, bet valsts arī redz to kā vajadzību, jo bez spēcīgas universitātes nevar būt spēcīga valsts. Un mans jautājums bija par jūsu pašu spēju. Jūs redzat vienu termiņu laikā vai ar to varbūt pietiekami? Es teiktu, ka 4 gados ir iespējams ļoti būtiski pietoties reitingiem. Un iemesls tam, kāpēc tas ir svarīgi, jo reitingi palīdz nodrošina to, ka pasaulē redz, ka mēs esam ekscelenti rezultātā, kam ir, tam tiks dots vēl. Viņu vēl cilvēki brauca šajien gan pētniecībā, gan arī studijās. Mūsu studenti skatās uz reitingiem, lai nebrauktu prom no Latvijas. Tāpēc tas ir svarīgi. Vai to var izdarīt? Es teicu, ka 4 gados, 4. Gadā, jo to ir ļoti liela nobīde reitingiem un rezultātiem. Tā kā es teiktu, 4 gadus mēs varam būtiski pietuvoties 500, ja mēs ļoti mērtiecīgi to darīsim jau no šī brīža.